Progresīvie ir gatavi iesaistīties koalīcijas darbā un šomēnes gaida lielāku skaidrību gan no premjera pārstāvētās jaunās vienotības, gan arī no Zaļo un zemnieku savienības. Partijas ieskatā, iesaistot valdības darbā zaļzemniekus, var būt riski, jo tās sadarbības partneris Aivars Lembergs ir smagos noziegumos apsūdzēts un pirmajā instancē notiesāts. Arī valsts prezidents Egils Levits norādījis, ka neatkarīgi no tā, ko saka ZZS vadītāji, partijā ir, citēju, zināmas oligarhiskas ietekmes, un tas var Latvijai radīt reputācijas problēmas. Par visplašāk Madara Līcīte. Partija Progresīvie ir pirmā no divām opozīcijas partijām, kuru premjers aicināja uz sarunām par iespējamo koalīcijas paplašināšanu. Divu stundu garā tikšanās beigusies ar secinājumu, ka abām partijām ir vienprātība par steidzami veicamajiem darbiem. Lai arī kāds būtu tas risinājums, viņam ir jābūt pietiekami ātram, lai tomēr šādu procesu neieiltu. Mēs vēlētos redzēt tomēr pietiekami dinamisku to rīcību, lai arī kāda viņam galgalā būtu. Tikšanās laikā pārunāt arī iespējamā sadarbība ar Zaļo un zemnieku savienību. Progresīvie sarunā pauduši bažas par ZZS sabiedroto Aivaru Lembergu. Šis jautājums joprojām ir ar lieliem riskiem. Progresīvo pozīcija nav mainījusies. Aivars Lembergs ir smagos noziegumos apsūdzēts un pirmajā instancē notiesāts. Līdzīgas bažas par Lembergu šodien Latvijas radio paudu pašreizējais valsts prezidents Egils Levits. Viņš atturētos nominēt jaunu ministru prezidenta kandidātu, ja pēc valdības krišanas veidotos koalīciju ar Zaļo un zemnieku savienību, kurā aizvien būtu saistība ar sankcijām pakļauto Lembergu. Tad es labprāt šo uzdevumu atstātu nākamajam valsts prezidentam, ne ar manām rokām. Bet vai progresīvajiem izdosies nokļūt pie varas, tas ir saruna jautājums, uzsver premjers. Ja visi būs gatavi tomēr runāt par saturu un par mērķiem, es neuzskatu nevienu iemeslu, kāpēc mēs nevarētu izveidot plašāku koalīciju, balstoties uz kopīgiem darāmiem darbiem. Kariņš norāda, ka no viņa puses nebūs vilcināšanās, lai sarunas par koalīcijas paplašināšanu iet raiti uz priekšu. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.